Šajā krēslā dažādās Latvijas pilsētās šogad sēdējuši jau 11 tūkstoši pusaudžu. Daudziem trauksme ir tik liela, ka vairs negribas iet uz skolu. Ir depresija un paralēli dažādu apreibinošu vielu lietošana. Man nesanāks, ka man neizdosies, ka es netieku galā, kas var pāraukt līdz pat šādām panikas lēkmēm, kad man liekas, ka man nav elpas, ka es nevaru piecelties no rīta, ja, ka man liekas, ka es paģībšu tūlīt, un tāpēc labāks izvairos no visām tām situācijām, ja, un tad mēs redzam, ka jaunieci saka, nē, es uz to skolu neiešu, ja. Un neredz nevis tāpēc, ka viņš ir slinks vai viņš nevēlās iet uz skolu, bet tāpēc, ka tiešām šis psihoemocionālais fons. Šogad mainījušies vielu lietošanas paradumi. Pusaudži mazāk dzer alkoholu, bet vairāk lieto psihotropās vielas medikamentus. Šogad mēs redzam, ka alkohols ir mazinājies, taču ir ievērojami pieaudzis narkotisko vielu lietošana un toksisko vielu lietošana. Un ar toksiskām vielām mēs saprotam benzīnu, līmi piemēram, ja, ar narkotiskām vielām mēs saprotam zālītes pīpēšanu, LSD un citas narkotiskās vielas. Tas, ka tikai nepilnās ģimenēs rodas problēmas, ir mīts. No tiem pusaudžiem, kuriem mums saņēma palīdzību, un tie ir vairāk nekā 11 tūkstoši pusaudžu visā Latvijā, tad aptuveni pusi dzīvo kopā ar abiem vecākiem. Tas ir brīnišķīgi, viņiem ir resursi, tātad ir abi vecāki, bet, protams, ka tas nenozīmē, ka pusaudži nesaskars ar grūtībām, tostarp mentālās veselības grūtībām. Un tas, ko mēs redzam pēc saviem datiem, ka vislabākie rezultāti ir tiem pusaudžiem, kuru vecāki arī iesaistās mūsu programmā. Ļoti aktīvi strādā gan pats jaunietis, gan kopā ar vecākiem, jo ir gan individuālas terapijas, gan grupu nodarbības. Un tas lielākais iegūms, man liekas, ir tas, ka jaunietis strādā kopā ar vecākiem, un tad mēs arī redzam tie starp izvērtējumos, kas jau arī parādās mūsu datos, kad uzlabojās savstarpējās attiecības. Tāds prieks, ka mēs redzam, ka jauniešiem izdodas palīdzēt, un ir jaunieši, kuriem arī tā kā izdodas palīdzēt, bet pēc kāda laika viņi jūt, ka tomēr tā problēma tā kā nāk atpakaļ un viņi uzdrošinās un zvana atkal un piesakās vēlreiz. Tā kā no tāda droša vidi, droša vieta, kur parunāt, viennozīmīgi mēs jūtam, ka mēs varam šiem jauniešiem nodrošināt. Ja iesaistās visa ģimene, tiešām izdodas palīdzēt. 70% jauniešu uzstādītos mērķus sasniedz pilnībā. Mērķis var būt, piemēram, izrauties no atkarību gūsta, pabeigt skolu vai uzlabot attiecības ar klases biedriem. Tāpēc pusaudžu resursu centra ārsti priecājas, ka šogad labdarības maratons dod 5 pievēršas tieši jauniešiem. Šajā sabiedrības daļā mums ļoti labi parādās tās mūsu neizdarītās lietas. Un tas ir piemēram, šis te bulings skolās, ko mēs neesam risinājuši, sociāli-emocionāla audzināšana, ko mēs neesam ieviesuši. Ja nepieciešama palīdzība, pirmā konsultācija pusaudžu resursu centrā tiek nodrošināta 2 nedēļu laikā. Pagaidām lielākās problēmas tik pie speciālisti ir ārpus Rīgas un lielajām pilsētām. Aiki Incivans, Milovs, Latvijas televīzija.